Ciao, visi. Jaunais One Life, jaun publin. One Leafers sāk mērīt matračus un visus piederumus, kas jāņem līdzi, kaut kā tam līdzīgi. Matraci kaut kā mēģināšu taisīt, ot, lai šitien te viņš iet līdz šejienei. Un kaut kā, nu, ot, tā, es nezinu, kaut kā. Ot, mērīšu, taisīšu schēmas visādas, nezinu, kaut ko domāšu. Tā, lai būtu, nu, cik tur ērti, bet, nu, lai būtu kaut kā savādāk. Vismaz jāprovē ir un jātaisa. Tā kā taisam izmēriņus, kas te sanāks labs. Nu, viens projekts ir gatavs, izdevās superīgi. Ejam būvēt nākamo Stone Go projektu priekš brālīša un meitiņas. Nu, ot, uztaisam šitādu schēmu sēdekļiem, vai ne, es tūliņās paņemšu otru tā salocīšu. Kaut vai prieš, ka man otru jāloka. Ot, izskatāmies. Es apguļos pilnā augumā. Nu, pasaki man lūdzu, ja ot šitā te. Es neesmu nekāds baigais pundurs, vai ne? Tāpat tās, ot, vēl matracīts būs tā galva augšā, spilventiņš pilnā augumā man pilnīgi pietiek. Es 1,78 m varētu būt, kaut kad bija 1,8 m, es laikam sarāvies jau esmu, nu kaut kāds tāds plus mīnus augums, bet tas jau var nekas, es to viņās salocīšu vēl otru tomēr beņķīti. Šitādi slīpeniski, te jau var ar uļanu kopā gulēt, ir nevajag tie beņķi nemaz netrūcē. Nu, ot, vienīgais tas, ka man jāuztaisa tāds trīs lokams līdzi, trīskārši lokams, es domāju, uztaisīšu tādu matracīti. Ir viss jau, saproti, tev nekas nav jāskrūvē virsū, tev divi beņķi paliek iekšā, braukšanas variantā, gultas variantā, lūdzu, aizbraukt zaļumos, saloki tos beņķīšus uz priekšu un ieklāj matracīti. Davai mēram, cik mums garu matracis te lien iekšā, lai būtu ērti, labi un kaifīgi. Karoči, 1,80 m, vai ne? Es domāju, lielāku te nevajag, un tieši viņš būs, varētu kaut kādu 1,82 m, lai viņš tur iespiežās, bet pilnīgi nav nekāda vajadzība. Tur tāpat vēl spilventiņa aizmugurē, te var smuki sedzeņu uzklāt virsū, un es domāju, ka tāda čuča sanāk, ka nu tikai čuča, buča un vispārējais. Nu, visi projekti man ir uztaisīti šitais. Un arī šitais te, kroši te ir viss vienkārši, 1,80 m garums, 1,20 m platums, 1,80 m dalīts uz 3,60 m, 63 gabalus uztaisu, un tad es viņu uztaisīšu tā tiņ, tiņ, salokāmus, tā, lai viņš aizņem 60 uz 1,20 m, es domāju, ka pilnīgi pietiek ar kaut kādu piecinieku, nu būšu uz vietas, tur apstīšos, vienīgais baidos, ka šitādu man neizgriezīs, man tāpat izgriezīs šitik garu un šitik platu, un šito vajadzēs pašam muķīt kaut kādā veidā, bet tas nebūs problēmas, tāpat visu mēs vienmēr esam uzbūvējuši. Tā, redz, kur iznāk Deglava tilts mums priekšā, un sānā ir Deglava iela 50, vai ne? Tāda pelēka veca krievu laiku māja, kaut kā tam līdzīgi. Un mums ir jātiek tai mājai otrā pusē, karočies parasti te caur. Kādu parasti vienreiz biju cauri, caurlaidi, izeju cauri, un tad viņš pasaka, kur iet. Karoči, jāmeklē, mums ir Eliza K, kaut kas tamlīdzīgs. Būšu uz vietas, parādīšu visu sīkāk, maucu cauri. Izgāju cauri un jāiet līdz piedītiem un jāgriežās pa kreisi. Kaut kur tur arī būs mūsu švammītes. Furlona cehs darbalaiks. Un esmu es pie švammēm visām atračiem Eliza K. Un. Izvēle te ir lielu lielā, kādu tikai vien vēlies, bet es izvēlējos sev tam matracim 7 cm biezu un trīs vietās, lai var salocīt, vai ne, man ieteica tādu, bet ot, šitien te, šitais bija īstais, ko es gribēšu, ja? Ot, šitais, ot, atlūdzu kaut vai acelīšiem. Vat šitais liekās pa mīkstu. Saprot, tas katram cilvēkam ir individuāli, kādu vēlies vai ne, vai cietāku, mīkstāku vai kādu. Nu, te ir pilnīgā izvēlē. Un man iznāk divmetrīgs, 1,90 m reiz 1,20 m, iznāk rupi 90, jā, vai sotaciņš? 100 ar katrai. Jā, es 130. Es ņemu 13 cm biezu, vai ne,
Adermeo matracis man jebkurā gadījumā toreiz maksāja 200 pāri, vai ne, kad es to ģerbaņilu. Nu, tā kā es tev teikšu, nopirkšu vamīti un ušūt pašam, tas būs toršnūs pusi lētāk. Nu, kaut kā tā. Un tad vēl meitene man iedeva telefoniņu, kur var es... Cilvēciņš Evgenijs, kas man apšūs, nu, kaut kā tam līdzīgas. Tālāk, kad ies, tad jau mēs veidosim visu. Nu, labrīt, braucam matrači gatavi. Švamme, perlons izgriezts. Jāpaņem, gan nedēļa nepagājusi, bet ot, vāzīte rāda pa labi un tur pa kreisi. Pa kreistais pagrieziens vispār nav. Nu, baigi vienkārši no augusta deglavā pa kreisi. Baigi tur var pagriezties. Kaut kā jāmeklē no otra gala, kā iebraukt pa tiem vārtiem iekšā. Kad es atradīšu pats, tad jau jums ar parādīšu. Re, kur te pat arī ir. Jā, re, konka jau māja roka. Nu, super. Šitāda būtu labais. Nu, nekas tur labais. Ne? Domāju, labāk būtu zemāk, lai augstāk līdz griestiem ir. Bet, nu, ir variants. Tā, tagad braucu pie Šuvēja, kā viņu sauc, Jurijs, man liekas, tur garām depo pa šito ielu līdz Maskačkai. Reku tā dzeltenā māja ar zaļajām durvīm. Maskavas 91. Būsim precīzi. Iešu meklēšu, kur ir. Я такой маленький ролик сделаю, хорошо, потому что у меня канал на YouTube. Вам рекламочка тоже будет. Ага, очень-очень, я просто душа радуется на машине. Ну, рекорд, мы с аукша, это дарбница, по трием, дивием ставим, весь. Visu ņemamies. Iešu izmērīšu, kas un kā. Nu, vo, šitādu te arī man vajag krēslu. Visu laiku rekur arī kaķiem mājas šuji, viss kā vajadzīgs. Zdrastīci. O, da. Super, da. И да. Они у нас покупают эти подушки 5 евро, понимаете, они недорогие. Вообще прелесть. Одна женщина, она заказывала из этого цветного, помнишь, Леда, шубку? Ага. Ну, ай, помнишь? Вообще прикольно. Да, серьезно. И вы сошили шубку ей? Да. Ой. Она такая была модница, что... А и вот мы шили еще, смотрите, очень красивый мех. Мы делали накидку на диван. Видите, какой мех? Да. Подволчий такой. Ой, блин. Коричневые, ну вот различные они есть. Вот барана есть. Угу. Вот барашек, смотрите. Ох ты, да. Класс. Да? Как бы одеяло. Да. Это мы делали для одного ресторана, такие где-то 40 угу. штук. Угу. Вот. Вот у нас, ну, смотрите. Ну, что не по ёлкам, ты рвим, короче. Вот собак, видите? Вот они. Страшно. Это заказы готовы, завтра забирают их. Mm. Вот так. А и можно здесь же приехать и купить, конечно, если ты хочешь. Конечно. Два раза дешевле, чем в магазине. Дюрейз лайтак лучше не кавейкала. Так, а я кадам катит, им вам своя, тогда брауцает при Анатолии. Он весь был супер. Ну, как-то там, мне кажется, который весь майер приватизает, а считай, что ли. Вот то я сапроту, человек, блин, страда, он дауц, человек страда, он всем дарбс пятек. Вот ко нозиме квалитате. Он дурвис на вайслефтес. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тик резвейс, ка тикай ман... Тас матрацис несанаха золота диегем. Бет не, виш тейц, ка соточка каукас плюс-минус тац по дарбине. Та я в резвейс. Он брауцам
Mēs atkal Maskavas forštatē iekšā. Pakaļ gatavai produkcijai. Pa savu matraces esmu vienkārši starā. Man pa darbu pa matraces paņēma 120 eiro. Bet pa šitiem es biju rēķinājies, domāju, oi, 50 eiro viens vai ne. Bet pa šitiem man paņēma 90 pa vienu vai ne. Tas rupji sanāk jau man nu, 150 gandrīz viens. Bet, nu, protams, viņi arī uztaisīja tā pa šiko. Bļin, es gribēju baigi pa vienkāršo, bet viņi uztaisīja ar visu rāvējslēdzējiņu. Apakšā vēl šito materiālu visu apšo, saproti, nu, nu tas ir darbs, protams, viņš jau saka, kad vienkārši, man jau meitiņa saka, bļin, tēti, tas ir normāla cena, tu pa 200 viņus vari tirgot, nu, tas nav mans biznes, lai es tirgotu, bet, bet, nu, es vai, nu, nezinu, kāpēc biju iedomājies, ka, ka man viņam vajadzētu iznākt līdz 100 eiro šitādam matracītim. Nu, tev vai ielikšu mašīnā, te jau redzēs, vai es tur esmu nolahojies vai ko. Katrā ziņā meitiņa teica, pa cenu visi kārtībā, tik brālīti nezinu, ko tas teiks. Nu, zini, mana ekopēja matrača ir beigusies, baigi veiksmīgi. Īstenībā šitais babuškā matracīts apskaties, cik man viņu forši uztaisīja ar visu maliņu tādu. Nu, vienkārši cukuriņš, saproti, tāds, es esmu tādā starā. Es jau ieprovēju, jau leišos ieprovēju gulēt, ir vienkārši perfekti. Man vēl bija doma tā kā bankadzālē varbūt taisīt no ādas draudziņa to matraci, domāju, zini, ar kājām, ar visu kaudreiz, bet tas būtu tik stūbi, tagad tās viņš ir tik ērts un tas švammes biezums un viss, viss, viss tāds, saproti, nu, divas naktis gulēju vienkārši perfekti, perfekti un, un arī, zini, bija domājis, pa šito te vietiņu, kad varbūt te vai kā bankadzālē man taisīt arī šitādu izgriezumu. Bet, nu, nē, es vēl te izdomāšu kaut kādu schēmiņu, zini, vismaz kurpes nolikt, man ir vietiņa tam, tam līdzīgi. Tā kā tāda priekštelpiņa, baigi paskaisto visi iznāca. Ar šito matraci simtprocentīgi. Bet šodien man zvanīja, ka gatavi ir Stone Go matrači. Nu, bet paskaties, ot, pilnā augumā es guļu, lūdzu, prieš kam te vajag sēdekļu skrūvēt ārā, un visam pietiek, un es tev teikšu, ļoti ērti, un biezāku ar viņu nevajag to matracīt, es liekam kaut kādu septītnieku paņēmu, 7 centimetri, kaut kas tam līdzīgs ir, tā kā visa schēma man, es uzskatu, ir izdevusies, un apsties arī, pieņemsim, viņu salocīt arī, es kaut vai, nu, šitādā veidiņā paņem bats, un tu jau vari kaut ko izmantot, tipa sēdēt un, un darīt te, un, un baigi labā tāda, patiešām tāda schēma, un daudz baigi vietu viņš arī neaizņem, jebkurā gadījumā var mājās arī noderēt. Nu, kaut kā tā ar, ar rezultātu, vēl domāju, varbūt vajadzēja kādu centimetru biezāku. Bet nevajag, ideāls. Tā kā redzat, der gan šitam modelītim, gan jaunajam modelītim. Vienkārši jauno modelīti negribēja salonu krāmēt ārā. Tā kā visu jums parādīju. Būvējam un atpūšamies, kā nekā ir vasara. Superīgi!